Atsaucoties Latvijas Olimpiskās komitejas aicinājumam, rekordliels skaits teju 137 tūkstoši dalībnieku aizvadītajā piekdienā vienojās kopīgai sportošanai Olimpiskajā dienā 97 Latvijas novados un pilsētās, tostarp Madonā. Uz Madonas pilsētu sabrauc daļa ir arī tātad pasākums uz vietām Kalsnavā, līdz ar to visi skolu jaunieši Madonas novadā ir iesaistīti. Pēc Olimpiskās rīta vingrošanas, kuras mērķis ir atgādināt par pareizi veiktu rīta vingrošanu kā svarīgu ikdienas sastāvdaļu, sekoja sportiskās aktivitātes dažādās disciplīnās. Kross, orientēšanās sacensības un četras papildu aktivitātes. Diska golfa aktivitāte, apļa stafete ar tādiem spēka vingrojumiem un trāpi mērķi un katapulti. Cik svarīgas ir šādas olimpiskās dienas? Masveidība jebkurā gadījumā ir ļoti, ļoti, ļoti svarīga lieta bērnu piesaistīšanai, sportošanai, aktīvam dzīvesveidam. Viens ir teiksim, būt ar šo ideālu, ka sportojam, bet lai tas tā būtu, ir jārīkojās, un tad šis ir viens no tiem veidiem, ko šobrīd jau katru gadu Olimpiskā komiteja rosina, un mēs visnotaļ atbalstam un par to priecājamies. Un, ja mēs to paši tā arī apzināmies, un tāds arī tas uzstādījums, tad viņš vienkārši ir jāpiepilda. Un es domāju, arī šī diena ir piepildīt ar labu laiku un arī moto ir tāds sportojuma dabā, tā ka es domāju, kur vēl labāk. To apliecina arī bērnu un jauniešu prieks gan par svaigā gaisā pavadīto sportisko dienu, gan saņemtajām balvām un medaļām. Mēs piedalījāmies šķīvīšu mešanā un tagad taisamies uz stafetām skrieti. Kā vispār šādas olimpiskās dienas? Vajadzīgas? Jā, lai bērni sportotu. Būtu interesanti, būtu ar ko nodarboties. Tu nopelnīji medaļu? Jā. Kā tev patika? Ļoti labi. Un kā veicās ātri skrēji? Jā. Un ko tu vēl piedalīsies? Neko. Es jau pietiem un medaļas. Pietiek medaļu? Jā. Kā tev veicās ar skriešanu? Labi. Priecīgs esi? Jā. Tev ir jau medaļas mājās? Jā. Jau vairākas nopelnīts iepriekš? Tad liksi kolekcijā? Jā. Kad biju gandrīz finišā, es piekus un mazliet apstājies rītiņu. Bet tu taču pie medaļas tiki? Jā, visu manuprāt tika. Un patīk? Jā. Balvas un medaļas sarūpējas Latvijas Olimpiskā komiteja, taču krietnārtava nākus no novada pašvaldības, kas allesporta dzīvei sniegusi maksimālo atbalstu, tā veicinot Madonas kā visnotaļ sportiskas pilsētas izaugsmi. Un šeit ieguldījumi devuši arī sporta skolotāji, kuri allež meklē papildu iespējas sportiskām aktivitātēm līdz tik uz obligātajām sporta stundām skolā. Šobrīd ir 2 stundas nedēļā pamatā, Cenšamies ar papildu nodarbēm iesaistīt, piesaistīt tos bērnus, skatīt uz dzīvi pozitīvu un vingrot un sportot. To apliecina arī Vestienas pamatskolas bērni, kas ar sportisku azartu nu pat pievēkuši Vestienā tik populārās orientēšanās posmu. Bija viegli, bet tam bija krūpītes, tur bija jālic pāri. Bija grūtāk. Tur ir daži jau paslīdēja un viss. Bet kā ar sportošanu vispār? Patīk? Jā. Es piedalos arī vakaros eju uz treniņiem, arī sportoju un ar draugiem kaut ko daram. Bet skolā sporta stundu pietiek vai gribētos vairāk? Nē, pietiek jau tā. Mums ir labs skolataisījums, mēs visu ko stundā daram un spēlējam tautas bumbu vai skrienam. Vai arī kaut ko citu paspēlēm. Savukārt jauniešiem, kas nu pat izmēģinājuši spēku uz disku golfā, radies savs secinājums, kas kaut arī teikts humorā, tomēr liek nedaudz aizdomāties. Kā veicās? Diezgan labi. Tikai šības rokas mums visiem. Kādēļ? Sporta par maz ikdienā? Iespējams. Par daudz guļam. Kā ir ar sportu ikdienā? Pietiek skolā sporta stundu vai gribētos vairāk? Vairāk jau gribētos. Būtu atsaucība no bērniem, ja? No jauniešiem. Es nezinu īsti, man jau gribētos. To akcentē arī sporta skolotāja metodiskās apvienības vadītāja Elita Gusārova, kas ikdienā sevi ir pierādījusi kā vienu no aktīvākajiem sporta pedagogiem. Es kā sporta skolotājas gribu, lai katru dienu būtu sporta stunda, jo tas
tas ir ļoti labs ieguldījums mūsu nākotnei, mūsu nācijas veselībai. Jo mazāk bērni kustās, jo piedodiet, pieaugušajā dzīvē viņiem būs grūtāk un vairāk būs sarežģījumi ar veselību. Jāpiebilst, ka ar Olimpisko dienu 2017 šogad iesākusies Eiropas sporta nedēļas pasākuma programma, kuras mērķis ir veicināt fiziskās aktivitātes visā Eiropā.